Nu, ko ķersimies pie galvenā, ja viena no galvenajiem punktiem šim semināram iepazīstināsim ar mazo grantu konkursu. Īsumā par galveno dodu vārdu Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centru lauksaimniecības konsultantam, lauksaimniecības zinātņu magistram Edgaram Dzelem. Lūdzu, Edgar. Jā, sveiki, paldies. Man tiešām prieks redzēt, ka mēs esam tik lielā skaitā un tā atsaucība ir ļoti liela. Es to arī redzu pēc čata un jautājumiem. No otras puses atkal ir nedaudz skumīgi, jo es redzu, cik tā ir aktuāla problēma tā tad arī šobrīd un cilvēki ir diezgan sašutuši. Jā, es īsumā centīšos izskaidrot par to, kas tad ir šis te konkurss, par galveno, kas tad ir jāzina, startējot uz šo te konkursu. Nedaudz atgriežoties pie pamatiem, konkursa mērķis ir finansiāli izglītojoši atbalstīt konkursā pieteiktos projektus, kuros tiek izmēģināts tieši jaunas, efektīvas un noteikti arī atkārtojamas invazīvo sugu pārvaldības metodes. Konkursa uzdevumi ir uzlabot invazīvo sugu pārvaldību, rodot jaunus, inovatīvus un efektīvus risinājumus, veicināt ieinteresēto personu izpratni par invazīvajām sugām un veicināt savstarpēju sadarbību. Tā ir pieredzes apmaiņa, informācijas apmaiņa, kā iepriekš kolēģis minēja, starp pašiem zemniekiem, starp konsultantiem un starp valsts pārvaldēm. Konkursa prioritātes. Par prioritārām sugām tika izvēlētas sešas. Tā ir puķis prigana, vārpaināja korinte, kanāta zeltslotiņa, krokainā roza, ošlapu pļava un spānijas kaglemezis. Taču jāpiebilst, ka projektu var rakstīt arī par jebkuru citu invazīvo sugu, kas ir atrodama šajā invazīvo sugu pārvaldniekā. Bet neliela priekšrocība būs tieši šīm te sugām. Prioritārās teritorijas, par prioritārām teritorijām tiks uzskatītas ūdenstecas un to krasti, aizsargājamās dabas teritorijas, bet arī šeit projektu var rakstīt attiecināmā uz jebkuru teritoriju, bet šīm te teritorijām nosauktajām būs neliela priekšrocība. Un par prioritārām metodēm, kā iepriekš minēju, būs tieši jaunas, Latvijā iepriekš nepielietotas tātad metodes, un kuras tad būtu iespējams arī plaši pielietot citās teritorijās, respektīvi, lai kāds arī varētu no mums mācīties. Atbalsta pretendents, kas ir jāzina, tad var būt gan fiziska, gan arī juridiska persona, kas ir sasniegusi 18 gadu vecumu un kuras īpašumā vai valdījumā ir zemes īpašums. Tāpat atbalsta pretendents drīkst būt arī sadarbības grupas, piemēram, kaimiņš ar kaimiņu, kaimiņš ar pašvaldību, visādi veidi, un tā arī tiks uzskatīta par priekšrocību, ja tiks veidotas sadarbības grupas, lai aptvertu lielāku šo teritoriju. Īsumā par finansējumu. Kopējais finansējums ir 20 000 eiro. Viena projekta ietvaros attiecināmās izmaksas ir no 1 000 eiro līdz 500 000 eiro. Tātad arī projekta skaits, kuri tiks pieņemti un virzīti tālāk, vēl nav zināms. Tas būs atkarīgs no summas, kādu jūs prasīsiet. Atbalsta intensitāte ir līdz 100%. Un jāpiebilst, ka plānojot šīs izmaksas, drīkst plānot arī lielākas izmaksas, tikai tas ir jāatraksta projektā. Un tāpat arī drīkst piesaistīt līdzfinansējumu. Jā, un plānojot šīs augstākas izmaksas, nekā pieļauj finansējumu, šo te starpību sedz atbalsta pretendents. Tad īsumā par attiecināmajām izmaksām. Attiecināmās izmaksas būs ļoti dažādas, atkarīgs no jūsu idejas, cik tālu sniegsies jūsu fantāzijas. Šobrīd nevaru to iztēloties, kas tur vēl būs zem tām izmaksām, bet
Tā var būt gan kaut kāds pakalpojums, tehnikas nome, tā var būt degviela, visāda veida materiāli, inventāri, sākot no grābeklīšiem, lāpstiņām un vis kaut kā. Tāpat arī tehnikas iekārtu mazgāšana pēc kaut kādām darbībām, lai novērstu invazīvos un tālāku izplatību. Arī šāda veida izmaksas tiks pieļaujamas. Bet jūs saņemsiet visi nolikumu un iepazīstoties ar šo te nolikumu, jūs arī redzēsiet, kādas izmaksas sīkāk tur iedalās un kā tas viss notiekās. Atlase noteikti divos posmos. Pirmais posms ir idejas iesniegšana, tātad, kurā atbalsts pretendents apraksta tieši šo te ideju. Vēl neko īsti nereiķinot, bet aprakstot ideju par projektu veidlapām, es jums izstāstīšu, manuprāt, būs tuvākajā laikā vēl viens seminārs un iemācīsim viņus aizpildīt. Tur nekā sarežģīta nav, tas ir veikli izdarāms. Atbalsts pretendents drīkst iesniegt līdz diviem pieteikumiem. Tas ir tādā gadījumā, ja, piemēram, uz viņas zemes atrodas divas no šīm invazīvajām sugām, vai arī viņam ir divi zemes gabali īpašumā un uz katru no zemes gabaliem atrodas sava invazīvā suga. Un tad cita invazīva suga. Un ja tiek pārvarēts šis te projekta idejas posms un projekts tiek virzīts tālāk, tad ir nākamā kārta, kas ir pieteikuma iesniegšana. Un šeit jau tiek sīkāk aprēķināts visas izmaksas, un šis ir pamatīgāks dokuments, bet arī šo te mēs parādīsim, kā to visu aizpilda, kā to visu izdara. Jā. Tad projekta īstenošanas laiks ir neilgāks par 2 gadiem, un šie te datumi, kas jums būtu jāzina, pats konkurss tieši sākās 18. februārī, un ir mēnesis laiks iesniegt šo te idejas pieteikumu. Kā jau teicu, tas nav sarežģīts, tāpēc tas laika posms īsais, lai jūs īpaši nebiedē. Tur visu varēs paspēt, un tālāk, pēc tam, kad šī te idejas piesniegums ir iesniegts, 5. aprīlī tiek saņemts lēmums par to, vai tiek virzīts tālāk šis te projekts. Un arī komisijas locekļiem pirms šī te lēmuma pieņemšanas ir iespēja nepieciešamības gadījumā apsekot jūsu šo te teritoriju, noskaidrot nepieciešamās lietas. Jā. Tad līdz 29. aprīlim tiek iesniegts projekts pats, un tad gandrīz mēnesī šo te projektu vērtē, un līdz 20. maijam tiek pieņemts lēmums. Tātad es šeit esmu aizmirsis pielikt vēl vienu datumu, kas ir 30. maijs, līdz kuram jābūt jau noslēgtam līgumam par šo te projekta līdzfinansējumu. Un tad no šita 30. maija projekta īstenošanas laiks ir ilgāks par 2 gadiem. Un šajā te posmā, kad tiek jau realizēts projekts, atbalsts pretendentam ir jānodot pārskats 2 reizes gadā LLKC par izdevumiem un par šita projekta norisi. Jā, tas ļoti, ļoti īsi arī viss.